Turpinot jau 10 gadus ilgo tradīciju, Madonas novada aizvedīts turisma pakalpojums sniedzēja izbraukuma seminārs Madonas novada turisma jaunumi. Šodien ļoti pārsteidzoša diena. Es negaidīju tik daudz ne no viena punkta īstenībā. Arī šeit, kad mēs esam kalnu medus darbnīcām, ļoti patīk, jo es biju noskaņota, ka nu, tās taču ir tikai bites, bet ir tik interesanti un ir tik garšīgi. Pārsteidz viss. Tradicionāli mēs vairāk braucam ciemos tādā, nu, varētu teikt, ne sezonas laikā, bet šoreiz nosvērāmies par to, ka ir saimniecības, kuras ir atvērtas tikai vasarā, zaļajā laikā. Un līdz ar to mēs tādā skaistā pirms svētku, pirms saulgriežu laikā arī sakārtojām savus darbus un iespējas tā, kad arī varam paciemoties viens pie otra. Tās, protams, ir tādas mazas īsas vizītes. Mēs gūstam tikai ieskatu, ko konkrētais uzņēmējs piedāvā turistiem, nu kāds ir viņa pakalpojums. Pasākums šoreiz kopā pulcēja dalībniekus gan no Madonas, gan apkārtējiem novadiem, un tā mērķis bija iepazīties ar turisma pakalpojumu sniedzējiem, kuri savu darbību uzsākuši salīdzinoši nesen. Mums ir tāda laba sadarbība, ka mēs neslēpjam, jo neturam sveces zem pūra, un padalāmies informācijā jaunākajos panākumos, sasniegumos, atklātajos objektos, piedāvājumos, un līdz ar to šāda pieredzes apmaiņa ļoti veicina to visu. Semināra dalībnieki dienas garumā viesojās brīvdienu mājā Gravas Dzirnevas, Aušenas un Rokdarbu darbnīcā, uzņēmumā Kalna Medus, vasaras pop-up restorānā Vakars uz ezera, kā arī baudīja īstās Latvijas saimnieces Silvijas Čurkstes kulināro programmu. Mēs pirmo reizi piedalāmies no sava uzņēmuma un varam iepazīt citus turisma pakalpojums sniedzējs, jo, kad atnāk klients pie mums, viņš palūks varbūt kaut kādu informāciju, un tu tiešām vari pateikt un izstāstīt, pat kā aizbraukt, jo tu pats esi šo ceļu jau redzējis. Es redzēju, cik tur ir interesanti, vai nu, varbūt gadās, ka nav tik interesanti, kā viņš ir iztēlojies, vai arī nu, tādi aspekti visādi. Un es tagad varēšu ieteikt arī kādu naktsmītni, kuru mēs apskatījām. Es visu laiku piedalos tajā klubiņā, braucu, kad jau iznāk laiks. Nu, kad nesanāk, tad neatbraucu, jo es katreiz kaut ko jaunu uzzinu. Tomēr katrā vietā, ne jau es katreiz esmu bijis šitajās vietās. Jā. Viss tas ir nozīmīgs. Tāpat vienalga, kaut ko kaut pielieto savā darbībā uzņēmuma, kaut ko ierauga tādu normālu un kas apmierina. Tādā veidā. Lielāko atzinību no turisma speciālistiem saņēma uzņēmums Kalna Medus, kas darbojas gan kā ražotājs, gan piedāvā aizraujošas ekskursijas. Ja man jautā informāciju, kur aizbraukt, ko apskatīties, un tie ir visbiežāk kādas aktivitātes, kāda informatīva lieta, tad šis ir izzinošs, informatīvs, pamācošs gan bērniem, gan pieaugušajiem. Turisma piedāvājums Madonas novadā ir ļoti bagāts. Katru gadu mums pienāk ar vien jaunas tādas saimniecības, un pēdējā laikā tās ir vairāk tādas ražojošas saimniecības, kad saimniekam ir savs tāda sava ražošanas niša, kura šķiet interesanta arī ceļotājiem, un tad šīs ražošanas lietas tiek apvienotas ar viesu uzņemšanu, kas ir ļoti grūti. Jāpiebilst, ka šobrīd Madonas novadā ir vairāk kā 100 aktīvās atpūtas un apskates objekti, un ar katru gadu to skaits pateicoties madoniešu uzņēmībai vairojas.